Jā, un šī vēlme palīdzēt atainojusies arī šodien. Uz Ukrainu devies kārtējais palīdzības konvojs, kurā ir gan Latvijā šūti formas tērpi Ukrainas armijai, gan dzīvnieku barība gumijas zābaki, atsūknēšanas iekārtas un laivas Hersonas apgabala traģiskajos plūdos cietušajiem. Latvijas iedzīvotāji ātri ziedoja, lai varētu nopirkt pašu nepieciešamāko. Jo projām līdz sirds dziļumiem cilvēki jūt līdz tiem, kuri karo frontē, gan iedzīvotājiem, kuriem mājas atņēmuši Kahovkas plūdi. Šoreiz gatājot Mantas plūdos cietušajiem un karavīriem piedzīvots liels atbalsts uzņēmēji, pie kuriem pirka laivas un citas lietas daudzas preces uzdāvināja. Nopirkam divas laivas, tad būs tulīt jau tāds, jā, šīta pelēka un tāda roza būs, un viņi vienu laivu uzdāvināja. Tas ir vispār, man bērni saka, ka tu atbrauc no Ukrainas uz Latviju, vai tu zināji kādreiz, 40 gadi atpakaļ, ka tu būs tāda valsti, kura visvairāk palīdz tavai tev zemei. Šita ir tiešām jau tik sirsnīgi, ja, ka tiešām es vienmēr mīlēju Latviju tā kā savu otru māmu, ja, un šitajā grūtajā brīdī viņi tā palīdz. Tas ir paldies, mīļš paldies. Un reku tieši tā laiva brauc. Jā. Kravā ir arī par Andreja Sokina brīvības festivāla laikā iegūtajiem ziedojumiem 20 000 eiro pirktas mantas. Konvojā ir arī jaudīgi apvidus auto karavīriem, to skait atmīnēšanas grupai, kura gatavo teritoriju pretuzbrukumam.